Labdien! Otrajā ķēniņa grāmatā, 4. nodaļā, no 8. līdz 9. pantam, mēs esam tādu atgadījumu. Un kādu dienu notika, ka Elīsa gāja uz Sunemu, un tur bija kāda bagāta sieva, un tā viņu uzlūdza, ka viņš ar to ēstu mielastu. Un tā notika, cikārt viņš tur gāja garām, viņš tur iegriezās ēst maizi. Un tā sacīja savam vīram, redzi, es atzīstu, ka tas ir svēts Dieva vīrs, kas pie mums še patstāvīgi iegriežas. Šī sieviete, redzot Elīsu, viņa attieksmi, redzot to, kā viņš dzīvo, kā viņš attiecās pret cilvēkiem un varbūt viņš lūdz Dievu, viņa redzēja, ka tiešām tas ir cilvēks, tas ir svēts Dieva vīrs. Un tā viņa teica savam vīram. Un tas bija ļoti ietekmīgs priekš šīs te ģimenes, jo bija cilvēks tiešām, par kuru varēja pateikt, ka šis cilvēks ir svēts. Šodien, kam mēs dzīvojam šai pasaulē, tas kungs saka, ka jūs esat šī te pilsēta, kura stāv kalna galā, par kuru šodien spriež, uz kuru šodien skatās. Un tāpēc, kā šodien par mums cilvēki runā? Protams, mēs zinām, ka runāja slikt arī par Kristu, bet tas nebija pamatots. Tāpēc šodien tas kungs viņš saka, lai mēs esam tie, kuri dzīvojam tā, kā tas kungs ir teicis. Ko tas kungs ir teicis? Esiet svēti, jo es esmu svēts. Man draugs ir Valgā, kurš nāca pie tā kunga, un Dievs viņu sāka ļoti spēcīgi mainīt. Viņam bija kaimiņš, bērnības draugs, un viņš to ieraudzīja. Viņš, protams, neticēja, ka Ivans var izmainīties. Un viņš sāka rakstīt par viņu dienas grāmatu, pierakstīt. Ivans atnāca mājās 9:00. Ivans nebija piedzēries. Un tā viņš rakstīja gandrīz 2 mēnešus. Un zini, kas notika pēc visa tā? Viņš pateica un palūdza Ivanam, lai viņš viņu aizved uz draudzi, uz to, kur viņš iet. Viņš redzēja, ka Ivana dzīve ir izmainījusies, un viņš arī tagad grib izmainīties. Un viņš šodien arī ir kristietis un kalpo tam kungam. Dargais kungs, mēs pateicamies tev par to, ka tu esi tas, kurš es atnācu mūsu dzīvē, un mēs lūdzam tev, Dievs, mans palīdz, lai tiešām cilvēki redz no malas mūsu dzīvi, viņi spriež, un kāds arī varbūt pieraksta savā sirdī, tiešām paliek atmiņā kaut kādas lietas, tāpēc palīdz mums būt modriem un būt tiem, kas tiešām rāda gaismu un ir tie, kas ir liecinieki ar savu dzīvi. Mēs pateicamies Tev par visu. Arī šai dienā palīdz mums nest labu liecību apkārt esošiem cilvēkiem. Paldies Tev par visu. Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.